Meiteni, šodien mēs runāsim par mūsu skaisto pieneni. Mums ir jauns produkts. Pagājušajā mēs runājām par dzērvenību, šoreiz mēs runāsim par pieneni. Drusku vispār, kā pieneni ir, kad viņi radusies un kā vispār ir dzirdēts, kad un kas kā sīkāk drusku par pašu. Tātad pieniņu dziedniecīskās īpašības zināja jau senie grieķi, šis augs plaši tika lietots arī arābu medicīnā. Senatnē plašā pieniņu izplatība dabā tika uzskatīta par debesu zem, un cilvēki jau toreiz augstu vērtēja šā auga labvēlīgo ietekmi uz cilvēka organismu. Tad iedomājieties, cik sen jau pienene bija un daba kā tāda un atzina un izpētīts bija šis te augs. Kristietiskā pienene kā viens no rūgtākajiem augiem, tā viņu arī dēvēja, kļuva par dieva ciešanas simbolu, jo tajā laikā jau bija ļoti, ļoti ticīgi un šo te pieneni veidoja un lika visu pirmajā vietā īstenībā. Gan aizsardzībai, gan arī bildēs un arī svētajās bildēs mēs joprojām varam ievērot to, ka pieneņa zieds mums ir daudz kur ievietots un uzzīmēts. Tātad viņas arī kā Madonna ar bērnu ir stūrī augšā ir pieneņa zieds kā aizsardzības zīme. Savu vietu pienenēm arī ir tautas ticējumos lika bērnu gultiņās, lai aizsargātu pret ļauno aci. Dažām tautām pieneni bija tradicionālā bēdu un skumju simbols. Pienenis nesmājās tad, kad arī aizsargāt, arī tad, kad bija nomirs cilvēks, tad arī pienenis lika zārkā ar kā aizsardzības augu. Pienenis ir sabiedrisks augs, tas vienmēr auga cilvēku mājvietu tūmā un pazīstamā visā pasaulē. Pienen auga barības vielām bagātās augsnēs, jo vairāk trūdvielu un mitruma, jo ir lēnāks pienenis lapas, ir lielāks, stiprāks tas pienenis lapas, jā, un krāšņāks zieda dzeltenums. Tātad tur, kur ir mitra un bagāta zeme, tas zinām, tur aug pienenis. Jā, pienene cēlusies arī Dienvidu Amerikā, kainizoja ēras palagēna periodā apmēram 70-50 miljoniem gadu jau atpakaļ. Šīs dzimtas augļi strauji evolucionējuši un izplatījušies visos kontinentos, jo, kā zinat, viņi ļoti ātri vairojās ar savām pūkām un savām sēkliņām. Jā, tātad veselējā atradumi, kas attiecinām uz kurvējiešu dzimtu, konstatēti arī Antarktīdā pat. Tomēr mūsdienās neviens kuizieds šajā kontinentā nav sastopams. Nu, nav vairs tagad tur, jo agrāk bija Antarktīdā arī diezgan zeme, tikai ledāji. Jā, tad tur arī bija un ir izrakumos atrasti arī, ka tomēr ir bijuši pienenis. Jā, un viņi skaitās pie asteru rindas, asteru dzimtas. Jā, un divu lapu klasē skaitās, tad divas lapas ir, tāpēc viņas ir tādas no vienpusītes uz otru pusīti. No abām pusītēm ir vienādas. Pirmie pieneņu fosīlija atradumi atrasti ledus laikmetā un starpledus laikmetā noguļumos Eiropā, tomēr suga izveidojusies agrāk, jo saskaņā ar pieniņu ģenētisko daudzveidību un bioloģiju un grafiskās analīzes datiem. Austrumāzijas populācijas izveidošanās pirms 1,5 miljārdu gadiem atpakaļ pieniņu ģintī pat labam tiek nodalītas 34 sugas ir pienenē. Tomēr jāņem vērā, ka šīs skaitlis ir aptuvens. Suga ir ļoti daudzveidīga un ar daudzām mikrosugām. Jā, tad ne tikai 34, bet vēl vairāk. Pienene pati ir ļoti bagāta ar šķiedrvielām, ar fosforu, dzelzi, magniju un A un C un B grupas vitamīnu avots. Ļoti spēcīgs ir tiešām šīte magnija un tieši fosfors ir viņā iekšā visvairāk. Ir ļoti daudz karotīna,
vairāk nekā burkānos pat, un to kopējā vērtība ir ļoti augsta, līdz ar to, ka tas karotīns ir tur iekšā. Un karotīns ir arī augstāks vēl par brokoļiem un spinātiem, jo parasti karotīni jau vairāk iesaka, kad jāēd brokoļi, lai būtu šis te karotīns. Tas arī satur ļoti aminoskābes un taukskābes, vitamīnus A, B, C, K un E, minerālvielas, piemēram, magnīti, dzelzs, kalcija, kalī, nātrī, cinku un selēnu. Palielina mātes piena daudzumu. Tas ir bagāts ar antioksidantiem un beta-karotīnu un palīdz cīnīties ar oksidatīvo stresu, aizsargājot organismu no šūnu bojājumiem, ko izraisa brīvie radikāļi. Tas parāda pretvīrusu un antibakteriālās īpašības. Tas palīdz tādām slimībām, kā veicina ļoti zarnu veselību, tas var stiprināt imūnsistēmu un aizsargāt organismu pret infekcijām. Atkal ir viens no produktiem, ko mēs sev varam aizsargāt, jau pagājušreiz runājām, ja, tātad par arī dzērveni, ja, un arī šis te produkts ļoti, ļoti spēcīgs pret infekcijām. Tas var veicināt arī nieru veselību. Abi divi kopā šos te var, pagājušreiz jau runājām par nierēm, arī šo te pieneļu var pievienot klāt, ja ir tiešām nieru problēmas, ļoti labi sakārto, ja, un palīdz atrisināt ātrāk vēl ja ar pieneļu kopā. Tas palīdz samazināt nieru un žūlsakmeņu veidošanos, tad jau pagājušreiz runājam par dzērbinu, bet arī pieneni ir tā, kas aizsargā, lai viņš neizveidotos. Tātad pieneni ir tā, kas sašķeļ šos kaļķus, ja, kas mums organismā uzkrājās, kas mums organismā grib pielipināties kaut kur, ja, tad viņš pienenīte neļaus dzerot, neļauj šim te vārdsakot šiem te kaļķiem, šiem te nogūsnēm, kas mūsu organismā, kas neizvadās no organismā ārā, viņš neļauj. Un tas ir ļoti, ļoti labi. Un ja ir smiltis, pieņemsim, tad ar viņas ļoti ātri sašķeļās un izvadās ārā no organismu. Tam ļoti liels iegūms ir ādas veselībai pie pinnēm un egzēmas, ja, un psoriāzei pie psoriāzes ārstiešanas. Pieneni ir ļoti efektīga, ātrāka nekā ar pārējiem. Var palīdzēt uzlabot situācijas, pieņemsim, kad ir krūts mīkstināšana un atklepošanai. Tad pie atkrēpošanas, pie plaušu slimībām, pie bronhītiem, ja, tātad, lai atkrēpotos, viņš atkal izvada ārā šīs te krēpas un ļauj kopā, nu, atsakot, atvesļot mūsu elpošanas sistēmu. Ļoti ir daudz A vitamīnu, un dēļ tā A vitamīna arī viņš šo te atkrēpošanu veicina. Tas var darboties kā viegls diurētiskais līdzeklis un palielināt apetīti, novēršot aizcietējumus un mazina tādu simptomus kā vēdera uzpūšanos un veicināt veselīgu gremošanu. Pienene ir arī tad, kad tiešām uzpūšās vēders, jeb graizē, kā es saku, vēders, ja, tad mums ir citreiz graizes, kaut ko mēs ne tādu apēdam, tad pienene ir tā, kas mums varēs palīdzēt kā smektes variantā, ja, kā mēs dzeram ko citu, lai mums nepūšās un lai noņem tās uzpūšanās spazmas. Nu, pieneni ir tā, kas mums noņem to spazmu. Efektīgi lots pieneni ir pie beta, pie hepatīta. Ja, tātad, ja ir B hepatīts, tad arī viņš ļoti, ļoti ātri palīdz atrisināt šo te problēmu pie HIV vīrusiem. Tātad arī pie viens no produktiem, kas ir arī atkarībniekiem, ja, arī ir klāt vēl liekot, un tāpēc arī viņi ir klāt šo te izveidojuši par citu programmai klāt, ja. Tas ir labvēlīgs ļoti arī sirds slimniekiem un diabētiķiem. Tūlīt būs arī vēl viens jauns produkts mums tieši, kas ir diabētiķiem domāts tieši cukurniekiem,
cukuru atrisināšanu, jā, var sakot, diabētiķu slimniekiem būs speciāls produkts, un arī pienene viena no tām, kas palīdz uzlabot diabētiķiem, jo sakārto holesterīnu asins trūklā, jā, arī pienene ļoti, ļoti efektīvi. Tas palīdz regulēt cukuru līmeni asinīs un asinsspiediens. Pagājušies, ja mēs runājām par dzērveni, ka tas arī to dara, bet pienenē ir tādas vielas iekšā, kas šo holesterīnu, kā es saku, sašķeļ. Jā, un abus holesterīnus viņš normalizē. Dzērveni vairāk tā kā ar labo holesterīnu strādā, bet pienenē ir abiem diviem holesterīniem, viņš sakārto līmenī. Un tas ir ļoti, ļoti labi diabētiķiem, kur viņi ātrāk var atrisināt insulīnu, atsakot, devula ir mazākā, ja, un pavisam izārstēties vai palīdzēt ātrāk dabūt kārtībā savu veselību. Pienene ir domāt arī ļoti efektīgs ir vēžu slimniekiem, jo aizkavē inficētās šūnas, ja, un it sevišķi pienene ir tā, kas pēc starošanas atjauno organismu, kura ir pierādījumi, kad jau ir pierādījumi, kad pēc starošanas cilvēkiem viņiem spēku atdod un pat atrisina vēža šūnas, kuras vairs neatjaunojas un viņam nav metastāzes, viņas apstājās. Jā, ļoti, ļoti spēcīgs tiešām šis te tādā ziņā ir pienene. Arī kā aknu toksīnus izvada no aknām, dzērvene bija tā, kas mums taukslāņus, ja, sašķeļ, pienene ir tā, kas ar aknu vairāk un ātrāk, var sakot, izvada toksīnus tieši uz izvadīšanu vajadzīgas ārā, ja, pienenē. Stiprina kaulu veselību, tas palīdz zaudēt svaru. Tāpat, ka arī kā pagājušais par dzērvinu runājām, ja, tā arī pienene, kura pienene palīdz ar savu stipro dzelzi un tieši ar fosforu, kur kas viņā ir iekšā, kad palīdz ātrāk šūnai uzsūkties kalcijam, atver šūnu un kalcijas ātrāk pievienojās klāt. Tas palīdz palēlināt arī zarnu, resnās zarnas tieši vēžiem, ja, vēža slimniekiem, aizkuņu dziedzeru vēžiem un aknu vēžiem. Ja, tātad, vācakot, šīs te pamat struktūras, pamat vēžu slimības ir pienenei. Tieši pieneni to palīdz aizkavēt, un ja viņas tur ir, tevišķi, ja ir sākuma stadijā atrod, ja, tad pavisam ir ar pieneni mēs varam ļoti, ļoti ātri to sakārtot. Jā, tas ir arī noderīgs, lai atvieglotu urīnpūšanu, resnās zarnas iekaisumu, tad arī iekaisumiem. Jā, samazina aptaukošanos sirds slimību un kairināto zarnas sindroma risku. Tātad, ja ir sirds aptaukojusies, ja, tātad pie liela svara ir aptaukojas orgāni, kā jau arī pagājušies mēs runājām, bet pienene ir tā, kas tieši ar sirds slimniekiem un sirds aptaukošanos un koronāro un asinsvadu sieniņu normalizēšana. Un arī pie zarnu sindroma, tas ir tad, kad zarna spazmā saraujās un ir ļoti liels sāpes un nevar izvadīt neko ārā, tad ir iekaisumi un tad vārds sakot pie šīm te sindromiem, pie zarnu tām spazmām cilvēkiem pienenis, viņš noņem tās spazmas un atrisina šo te. Palielina žūts izdalīšanos. Tad, kad pienenē ir tas, kad palīdz šo te žūts izdalīšanos, it sevišķi ļoti labi viņu vajag, varētu padzert. Vajag padzert tiem, kam ir bieza žūts. Tiem, kam ir operēta žūts pūslis, ja, jo no un cukurniekiem. Ja, jo tad, kad izoperē žūts pūsli, tad mums automātiski žūts paliek bieza. Ja viņi nespēja kontrolēt, kā jau agrāk es stāstīju, ka nav tā krāniņa, ja, kas mums, ka mēs apēdam viņam,
pēc 10-15 minūšu laikā atverās žults kanāliņš, tas krāniņš, un tad lēnām mums ievadās šīs žults. Tad, kad viņš ir nogriezts un izoperēts, tad šīs žults vienkārši atverās un gāžās ārā, ja? Vienkārši runājot. Bet līdz ar to, kad šī tie pārpūli, žults paliek bieza, ja? Un viņi nespēja cirkulēt, jo vajadzīga cirkulācija pareizi, ja? Žults pūslis priekš tam ir domāt, ja? Bet ja viņa nav, tad tās žults, viņa paliek bieza. Pienin ir tā, kas sašķidrina žulti un palīdz šķidrināt, ja? Lai viņš nav. Tāpēc ir arī vairāk tā kā izdalās, ja, bet tai pašā laikā viņi sakārto šo žultu segmentus, žulti pašu viņu sašķidri, un tas ļoti labi, cevišķi pie, jo tad, kad izoperē ļoti daudziem ir tā, ka izoperē žulti, tad holesterīns ir augšā, un cukurs ir augšā momentā, ja, un rodās cukurslimība. Ja palīdzētu gan ar dzerveni, gan ar pieneni, gan vēl mums ir produkti, kas mums šķidrina žulti, ja palīdz asins ritei pareizi sašķidrināties, ja mūsu organismā, tad mums būs arī mazāk un būs nu, labāks rezultāti, ja, no organismas zinām. Ļoti specifiks ir pie dzeltēšanas, tad, kad ir hepatīts, kad dzeltē āda, pienen ir tā, kas noņem šo te dzelti, un pie podagras. Tas palīdz otrā tipu cukurdiabēta, par to jau mēs runājam, tas ir labs pret bezmiegu, tad, kad ķermenim nav spēka un vajadzīga vitalitāte. Tātad pie bezmiega, kam cilvēkam vispār miega nav, jeb murgo, jeb nav, nu nevar aizmigt. Naktī mostās divos augšā pieņemsim, ja? Tad vajadzētu pieneni padzert vienkārši profilaktiski, lai sakārto miegu struktūru. Ārstnieciskā iedarbība mūsu pienenē ir ļoti sarežģīta, bet tai pašā laikā ļoti efektīga. Un ko te viņi kopā dar saknēm un lapām, piemīt ārstnieciskā iedarbība un no staknēm un lapām arī izveidot mūsu produktu. Žults dzenoša, urīndzenoša, nomierinoša, atkrēpojoša, veicinoša, antialerģiska. Pie temperatūras, ja ir augsta temperatūra, pieneni ļoti labi noņem, pazemina temperatūru. Tātad pret alerģiska, jā, tad, ja ir alerģijas, arī tad pieneni. Ātri ļoti sakārtojās pret tārpu, arī pret tārpiem, arī viņi normalizē tārpus mūsu organismā. Tad vēl viens produkts, ar ko mēs varam detoksā strādāt, ja, stimulē laktācijas procesus. Ļoti labi viņa strādā barojošām māmiņām, ja nav piens, un viņš palīdz vairāk pienu un normalizē piena struktūru. Jo ir ļoti svarīgi, lai zīdēnītim tomēr mazam bērnam būtu tas piens, un māmiņām, diemžēl, šobrīd ļoti pierādīts to, kad nav tā piena un vai vispār trūkst piena un nevar, bet ar pieneni ir tas, ka viņu var, jo viņa sakārto šo te laktāciju, ja? Un pētījumos ir apstiprināts, ka pienenes preparāti spēja palielināt žults sekrēciju līdz pat 4 reizēm. Ir domājoties, kāda laba lieta tomēr ir pieneni, jo viņa sakārto šo te žults, kā jau es teicu, šo te žults struktūru, ja, lai nebūtu šī te biezā žults. Ja? Tātad padzeram tiem, kam ir bieza žults, iesaka. Veicina ļoti atjaunošanās procesu pēc insultiem, jā, labvēlīgi iespaido ūdens un sāls apmaiņas procesus organismā. Par to mēs esam runājuši, jā, kad ir ļoti pienene, ir arī pietievēšanas programmas, vai vispār, kā es teiktu, pienene vajadzētu tiem, kam ir piepūtušies vēderi, kam ir daudz ūdens uzkrājās, ka mēs sapamstam no rīta vakarā, sadzeramies ūdeni. Mums te ir pampumi, vai vispār uzkrājās, un mūsu organisms ir tā kā uzpampi, jāsaka. Jā, tātad tas liekais ūdens no organisma neizdalās ārā.
Pienene būs tā, kas sakārto un izvada šo lieko ūdeni ārā. Tas ir viens arī, starp citu, galvenais process pie organismu sakārtošanas, pie tīviešanas. Ja? Viņš nedara neko sliktu. Arī sāls, kā zinat, ka sāli ir tomēr jābūt noteiktā daudzumā, un mums viņš, diemžēl, ir par daudz. Bet pienene ir tā, kas sakārto šo balansu uz pusītēm, lai būtu balansā. Viņam jābūt. Veicina kaitīgo vielu izvadīšanu no organismu. Palīdz pie aknu toksiskiem bojājumiem, tātad pie kaitīgo vielu uzņemšanas un izvadīšanas. Uzvar apetīt uz labāko ādas vispārējo stāvokli. Aizsargā arī tāpat kā dzērvene, aizsargā pret ultravioletiem stariem. Šobrīd vasarā pienenu vajadzētu dzert. Ja? Lai viņa aizsargā no iekšpuses. Tautā parasti pieneņa saknes vispār kārtām izmanto kā aknu zāles. Jā, to es varu atceros kādreiz vecāmām man stāstīt, kā jūs atkal kādreiz savu vecāmām piemīt, bet tajā laikā ļoti zināju, kā parasti cilvēku varēja atrisināt. Jā, bet diemžēl šobrīd, kā jau es esmu teikusi, kad ir jāredz, kur vācam, kad vācam, jā, un kur viņas tās pienenītas mums aug. Un labvēlīgi iespaido ļoti saistaudus ar muskuļiem strādā, kam, jo viņa palielina un pastiprina asins apritu muskuļos, ja, un saistaudos. Uzlabo stiprina novādzināt cilvēku pašsajūtu. Viņa dod spēku, enerģiju, ja, tādu nu, mundrumu pašā iekšā, ka mēs viņu sākam lietot. Sakārto šo te lapu sulai piemīt vispārējā ārstnieciski iedarbību ieteicam pie kuņģi iekaistumu. Protams, mēs necenšamies šo te pareizi jāzina, kā šo sulu tur lietot, ja mēs zinām, jo viņa ir ļoti kaitīga un indīga, tur ir jāzina, kā viņu apstrādāt pareizi, ja? Bet priekš tam mums ir šī te sliktās lietas ir izņemtas, mums ir mūsu kapsulas. Kuras var palīdzēt kuņģi iekaisumam. Pazemina skāba līmeni. Tiem, kam ir kuņģi augsts skābas līmeņi, pienene ir viena no tām, kas mums var palīdzināt un pazemināt šo skābas līmeni. Kam ir lielas atraugas? Kam ir skābuma sajūta kaklā? Kam ir dedzināšana kuņģi, ja vēl nav kādas ritīgas sliktas slimības? Kuņģī, ja, tad tie jau ir simptomi, kad te varētu rasties, bet var, lai likvidētu, tad mēs varam izmantot pieneni, kur sakārto šo skābas līmeni. Un, kā zinat, mūsu organismā ir jābūt zemam šim te normā, ir jābūt skābas līmenim, lai mūsu organisms nebojātu. Un sevišķi skābas līmenis ir tas, kurš arī atrisina. Nevis atrisina, bet kuras iespaido vēža šūnas, ja augsts skābas līmenis, vēža šūnas mums sāk darboties, un viņš tur pieņem visu, ko neveik. Ja, tad viņš sāk dzīvoties, ja? Bet ja mums ir zems skābas līmenis vai normāls skābas līmenis organismā, visā organismā, tad šīs te vēža šūnas viņas neatīstās tālāk, ka zinat, viņas jau no dzimšanas mums ir, ja? Bet šis te tieši un pienen ir tā, un tāpēc arī viņas pienen ir aizsargā arī pret, nu, līdz ar to, ka viņi sakārto šo skābo līmeni, ja viņas aizsargā arī šīs te vēža šūnas un atrisin, pazeminot šo te skābo līmeni. Automātiski organismas šūnā mums strādā, ja? Tātad, un arī izmanto, kā līdzekli pie hroniskiem aizcietējumiem un kā žūts, dzenošu līdzekli pie aknu un žūtpūšas saslimšanām. Ja? Tātad, ja ir aizcietējumi, tātad viņa arī, jo viņa pienene ir tā, kas arī, kā es teicu, sašķeļ šos te tās vielas un atrisina un sakārto mūsu zarnu floru. Ja? Iespaido elektrolītu apmaiņu organismā, tā ir īstenībā viena no interesantām tēmām, kā mūsu elektrolīti strādā mūsu organismā, mēs esam arī ar elektrolītiem un mums ir elektrība iekšā, kā es saku, ir jābūt plusā un mīnusā, ja sievišķais un vīrišķais, kā jau mēs esam runājuši. Arī šie te elektrolītiem ir organismā
ļoti svarīgi, kā, lai viņi nav par daudz katrā vietiņā un katrā orgānā un katrā mūsu asinsvadā un vispār organismā kā tādā. Ja ir noteiktā daudzumā ir mīnus pa daudz, tad, protams, būs mazāk elektrības, jāsaka, vienkārši runājot par to, kā organismā nespēja atkal funkcionēt, ja kaut kas, lai mums stabilizētu. Piena ir tā, kas sakārto šos elektrolītus, tas ir pats interesantākais. Vienīgais augs, kurš sakārto elektrolītus organismā. Un līdz ar to ļoti labi veicina locītavu sāpju mazināšanos pie podagras. Tad, kad ir podagra vai arī starp citu pie artrītiem, arī ļoti labi viņa noņem, jo viņa vat, līdz ar to, ka viņa elektrolītu sakārto, jo ir svarīgi pie sāpēm, sāpe ir viena no tāda, kas atkarīgs ir no elektrolītu mūsu organismā. Ja? Tad ir kaut kas, sāpes sindroms mums ir citiem zems, citiem ir augsts, ja, vai otrādi, bet ja sabalansē elektrolītus mūsu organismā, tad šīs sāpes sindroms pazeminās automātiski. Un ļoti labi palīdz tātad arī pie temperatūras pazemināšanas, arī sabalansē šo te temperatūru organismā, ja, jo kā ir mazākais iekaisums organismā, vienalga, kur temperatūra mums kaut drusciņi paceļās, bet arī šo te var sabalansēt, lai viņš arī starp citu elektrolīts ir tas, kas sabalansē temperatūru. Ja. Atceramies, ka bērniem nevajag strauji sist to temperatūru nostiņam, jāsabalansē, un pieninīte ir arī tā, kur varētu dot bērniem pie augstas temperatūras, lai viņi pamazām sabalansē. Nevis uzreiz iedod kādu tableti, lai viņš tur noiet lejā. Ja? Nedrīkst bērnam to darīt. Ja, tātad urindzenošs līdzeklis, ja, ja ir vajadzīga sakārtošana, bet pie hroniskām slimībām nedzeram mazāk ūdens, tad jādzer ir, ja, bet, protams, viņai uzdzert viņam virsū vajag. Ja. Barojošām māmiņām noteikti, es saku, tas ir ļoti spēcīgs produkts, kurš arī dos to spēku, dos tam pienu sakārtos, ja, lai būtu bērnam spēks, lai būtu tieši spēka došanai. Tad pa vienai kapsulē vienreiz dienā,